Re! Viss ēters ir te! Gada nogale, protams, un Ziemassvētka ir ļoti karsts darba cēliens Latvijas pastam. Tā kā jāpastrādā ir tūkstošiem dažādu sūtījumu, sākot no vēstulēm un atklātnēm, beidzot ar pakām un lielāku izmēru piegādēm. Un tomēr arī pašā Latvijas pasta darbībā ir gaidāmas izmaiņas. Nākamā gada sākumā darbu sāks jaunā pasta valde, kā arī mainīsies vēstuļu un paku sūtījumu tarifi. Daudz dažādu tematu, bet plašāk par visu mēs jautāsim uzņēmuma valdes priekšsēdētājiem Mārcim Vilcānam. Labrīt. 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 Vispirms gan gribējām sākt ar aktuālo situāciju. Nu, pat runājam ar Latvijas valsts ceļu pārstāvi un ļoti sarežģīti braukšanas apstākļi jau šobrīd vairākās vietās Kurzemē, tai ekstremāli slikti braukšanas apstākļi. Kā šādos apstākļos par darbojas pasts, pastnieki, kā vai ir iespējams piegādes? Jā, es noteikti gribu teikt paldies visai pasta komandai, pastniekiem par darbu šajos apstākļos. Ne tikai šodien, bet vispār šis decembris mums ir pietiekami izaicinošs, un tas ir vēl viens izaicinājums, lai tiktu galā ar šiem Ziemassvētku apjomiem. Protams, ka šādos apstākļos, kad īpaši reģionālie ceļi atsevišķās vietās nav vēl iztīrīti vai ir apledojuši, tad nu, mūs tas ietekmē kā jebkuru citu, kurš mēģina pārvietoties pa ceļiem. Tā, kad, protams, ir iespējami kavējumi, bet nu, mēs darīsim visu, lai šonadēļ vēl maksimāli paspētu visu arī piegādāt. Ja tur noteikti arī jāicina iedzīvotāju sapratni attiecībā uz pastnieku darbu iespējām. Par Latvijas pasta jauno valdi. Pirms nedēļas tā ir faktiski ievēlēta un pats turpināsiet darbu kā priekšsēdis, bet valdes sastāvs kopumā arī atjaunojas. Nākamajiem 5 gadiem, kā jūs teiktu, svarīgākie Latvijas pasta darbības mērķi, ko noteikti būtu vērts iezīmēt, ko valdē nāksies risināt? Nu, pirmkārt, arī gribu teikt paldies komandai par darbu, jo tikai pateicoties arī viņiem, faktiski tāda nākamais pilnvar termiņš ir iespējams. Jā, valdes sastāvs ir drusku atsvaidzināts, ja tā varētu teikt, un pamainījies tā, ka es domāju, ka pirmkārt jau tas būs tāds pozitīvs aspekts, būs gan esošā pieredze, gan kaut kas no malas. Par mērķiem, nu, mērķi grūti droši ir nosaukt visus 5 gadus mērķus, kas varētu būt, bet viens būs... Varbūt tāds būtiskākās pārmaiņas, ko varētu sajust arī iedzīvotāji kā pasta klienti? Tas, kas jau ir šobrīd iezīmējies, nu, tad mūsu tradicionālie pasta pakalpojumi samazinās, nāk vietā jauni, arī iedzīvotāji paradumi mainījušies, īpaši Covid laikā, un protams, arī šie nu, pēdējā gada ģeopolitiskie izaicinājumi. Tas ir tas, kas arī būs noteikti mūsu dienas kārtībā un jautājumi, kuri būs jārisina. Un vēl viena būtiska noteikti piebilst ir tas, ka arī tieši šobrīd mums ir jaunās stratēģijas izstrāde, kas arī viens no pirmās valdes jaunās valdes uzdevumiem. Un ilgtspēja, tas ir vēl viens punkts, kam mēs šobrīd pievēršam daudz lielāku uzmanību. Zaļais kurs? Nu, gan zaļais kurs, gan darbinieki, gan arī ekonomiskā, ja finansiālā dzīvotspēja uzņēmuma. Tā, kad šie ir tie aspekti, kam mēs pievēršam uzmanību arī stratēģijā. Latvijas pasta lielā mērā saistās tiešām ar šo cilvēcisko kontaktu, sevišķi arī reģionos, kur mēs zinām, ka pastnieks ir nu, bieži vien daudz vietu varbūt pat vienīgais saruna partneris un arī savu veidu pat sociāls darbinieks. Tā pašā laikā tehnoloģiskais process, protams, arī jūsu vadībā ir krietni pilnveidots, attīstot, automatizējot procesu. Kā jūs saskatāt nākotnē, kur tad būs tas balans starp tehnoloģijas un inovāciju sfēru un starp tomēr cilvēcisko pusi? Cilvēku resursiem? Tas ir jautājums, kuru visās konferencēs mēģina visi apspriest un novilkt šo līniju. Es domāju, ka to līniju tā ļoti grūti novilkt, jo skaidrs, ka tehnoloģijas ienāks un mēs tam nevaram pretoties. Un kā jūs teicāt, tad jau ir vairāk projekti arī mums realizēti, bet tas turpināsies. Bet es vienmēr saku, ka cilvēks noteikti paliks. Un ir kaut kādas vērtības, kuras mēs nevaram aizvietot ar datoru jeb šķirošanas līniju, tā ka cilvēks paliks un domāju, ka viņa darbs kļūs jēgpilnāks. Kā pašlaik ir ar cilvēkiem, ar nodrošinājumu, ar cilvēku resursiem, sevišķi reģionos arī ar vakancēm, es domāju? Viņš ir apmēram stabils, ja tā varētu teikt. Mums visu laiku trūkst darbinieki. Covid sākumā mēs redzējām, ka tas vakanšu skaits mums samazinājās, bet tagad atkal faktiski tirgu trūkst darbinieki. Cik daudz jums trūks no štata? 2-4% aptuveni kā kuru brīdi. Šobrīd ir tuvāk 2, tā kad varētu teikt, tā situācija ir pietiekami stabila. Vai darba atlīdzība ir pietiekami konkurētspējīga, lai piesaistītu cilvēkus? Darba atlīdzība ir jāpaukstina
Un to mēs arī skatāmies gan nākamā gada budžeta kontekstā, meklējam iespējas gan arī stratēģijā, kā turpināt paaugstināt masu profesijām darba samaksu. Un es domāju, ka šobrīd viņa vēl joprojām ir nepietiekama. Cik apmēram vidēji pasta darbinieki pelna? Tieši pastnieki? Pastnieki vidēji pelna 750 eiro. Pirms nodokļiem? Jā. Nu jā, tas bez šobām ir risinājumu meklējumu. Ļoti nopietnas tāds jautājums arī attiecībā uz to. Ir kaut kādi iezīmēti ceļi, resursi, no kā iespējams pasmelt līdzekļus, lai šo atalgojumu, kā mēs zinām, tomēr adekvātāk arī celt? Nu, viens ir, protams, šī tarifa paaugstināšana arī, kas arī skar mūs, ko jau jūs arī pieminējāt. Tad, tur gan ir tātad viens aspekts ir šī atalgojuma celšana, otrs ir, protams, vispārējais cenu līmeņa kāpums, kas mums ir jāieceno. Šis ir, protams, vēl viens izaicinājums, kad mēs it kā kaut kur rodam iespējas jau sameklēt papildus budžetu jeb resursus darbiniekiem, tad šogad pa virsu nāca vēl šis izaicinājums, ko mēs, protams, nebijām plānojuši tik lielā apmērā. Tā ka, iekšēja efektivizācijas procesi, tas ir noteikti ir pirmais, kas nāk prātā, domājot par to, kur meklēt resursus. Regulātors ir apstiprinājis pasta jaunos tarifus. Cik tad mēs maksāsim par vēstuļu paciņu sūtīšanu nākamajā? Par cik dārgāk būs? Nu, katram, es domāju, šeit mums ir ļoti daudz tarifu grupas, un es domāju, katram klientam drošāk ir piezvanīt uz mūsu zvancentru un pajautāt. No 1. janvāra būs pieejams arī cenu kalkulators mūsu mājaslapā. Viņš jau šobrīd ir, bet tas vēl ir pa vecajiem. Bet tā proporcionāli no līdz? Piemēram, vienkārši vēstule, kas ir tagad arī tradicionāli Ziemassvērkiem, ir no eiro 20 uz eiro 65. Kas ir pietiekami liels cenu kāpums, bet tai pašā laikā, piemēram, starptautiskiem izejošiem sūtījumiem, kas svarīgi dažādiem mūsu mājražotājiem un tiem, kas kaut ko eksportē, tad tur Amerikai, piemēram, mums ir krietni mazāk šis pieaugums. Tā ka mēs esam mēģinājuši kaut kādā veidā šeit sabalansēt, bet kā jau mēs minējām, tad iepriekš, tad, protams, darba samaksa ir ļoti liela. Ļoti liels īpatsvars mūsu izmaksās, un to ir grūti kompensēt no citiem avotiem. Mēs par starptautiskiem sūtījumiem runājam, tad jau pusotrs gads būs pagājis kopš jaunā sistēma ieviesta, kad jādeklarē un arī jāmuito sūtījumi, kas ir no ārpus Eiropas Savienības valstīm, kas ir šie dāvinājumi. Kā ir izdevies šo sistēmu ieviest? Vai joprojām ir kādi pārpratumi, neskaidrības? Kuri tad ir tie sūtījumi? Varbūt varat atgādināt, uz ko ir piemērojama deklarēšanas kārtība. Nu jā, tā bija fundamentāla izmaina visā industrijā, ne tikai Latvijā, bet visā Eiropas Savienībā. Un jāsaka, ka mēs sekas jūtam vēl šobrīd, jo tas apjoma kritums, kas bija pagājušā gada vidū, bija, neviena valsts nebija prognozējis tik lielu apjomu samazinājumu. Un to, ko mēs cerējām, ka viņš varētu būt tādā veidā atjaunoties, bet tas tā, diemžēl, nenotika. Līdz ar to tas bija vēl viens tāds izaicinājums un ir joprojām, ar ko mēs saskaramies. Pati sistēma strādā, cilvēki var atmuitot, jau daudz ir iemācījušies. To, ko es vēl varu izmantot izdevību un atgādināt, ka tiešām arī pasta šī linkā, ko cilvēkam nosūta, to ir iespējams ļoti ērti un viegli izdarīt. No lielajām platformām šobrīd jau pērkot sūtījumus, jums vairs nekas nav papildus jāatmuito, piemēram, no tā pašā AliExpress, jo platforma nodrošina to, ka viņi savāc visus nodokļus un pēc tam pārskaita attiecīgi valstī. Tā, kad šinī ziņā tas process jau ir kļūst daudz vienkāršāks, bet tā ietekme ir joprojām saglabājusies. Atceros pavasarī, drīz pēc tam, kad karš Ukrainā bija sācis, jūs arī stāstījāt par sadarbību ar Ukrainas pastu, par to, ka iespēja robežos tiek mēģināts nogādāt sūtījumus, kā ir pat labam? Tas joprojām turpinās, un mēs ļoti aktīvi šobrīd sadarbojamies ar Ukrainas pastu. Mēs piedalāmies arī šajā akcijā, kur savācam, ja tā var teikt, adījumus un nosūtam. Tur jau ir vairāk kā 4000 kg ir nosūtīti, un tā akcija joprojām turpinās. Tāpatās mums ir tāda iekšēja akcija, kur mēs kopā ar Ukrainas pastu meklējam veidu, kā viņiem nosūtīt arī šos ģeneratorus.
Vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā Rīgas doma ir paziņojusi par plāniem mainīt vairāku ielu nosaukumus Rīgā, kas ir saistīti ar šo padomjisko mantojumu. Iedzīvotāji noteikti ir uztraukti vai saņems visus sūtījumus, kas ir viņiem adresēti, vēl iespējams uz vecajām adresēm, tad, kad būs maiņa notikusi. Protams, tas var ietekmēt kādu sūtījumu, bet noteikti saņems, jo ielas ir mainītas arī iepriekš. Un tas, kas varbūt ir lielāks izaicinājums, ja mēs vairākas ielas mainām vienlaicīgi, un tas apgrūtina jebkuru cilvēku vienkārši fiziski darbu. Nu, ko novēlēsim? Gan izturību, gan arī tiešām veiksmi turpinot darbus jau pārvēlētajā statusā valdes priekšsēdētājiem no 9. janvāra, ja nemaldos, tad jaunā valdes sastāvs sāk darbu. Un, protams, arī šajā svētku sezonā, kurā nemazums darba pilnas rokas. Paldies, ka radāt laiku atnākt pie mums uz interviju. Paldies. Paldies. Latvijas Pasta priekšsēdētājs Mārtiņš Vilcāns. Atgādināsim arī bez šaubām, ja saņemat vēstuli no Latvijas Pasta, kur absolūti nevar izlasīt domēnu pasts.lv, bet tur ir kaut kāda ķeburu garas virknes. Noteikti pievērsiet tam uzmanību. Krāpnieki Latvijas Pasta vārdā arī uzdarbojas, sūtot šīs viltus vēstules, aicinot dažādas atmuitošanas darbības veikt, it kā saņemtam nekur neklikšķiniet. Uz jūsu vārdu saņemtam sūtījumam nekādas saites tiešām vaļā nevariet, jo tās var aizvest diezgan lielos neceļos. Un starp citu ļoti vienkārši piezvanīt uz Latvijas Pasta informatīvo tālruni. Es pati esmu divreiz saņēmusi nepareizi nosūtītas ziņas uz manu e-pastu par it kā atmuitojumu sūtījumu, līdz ar ko ļoti vienkārši arī ātri ar pastu var sazināties. Es savukārt vēl vakar saņēmu it kā no Latvijas Pasta ziņu. Sākās ar tekstu ceram, ka ar jums viss ir kārtībā, ar jūsu sūtījumu gan nav kārtībā, un pēc tam lūdzu spiediet šeit tālāk. Tā kā pievēršam uzmanību.